Labs vakar! Jā, labs vakar! Nu, pastāstiet, kādas sajūtas ir tagad? Oi, labas! Kā jau, nu, var būt? Dzies. Kā? Sajūtas? Man ir, kā to teikt? Nesen Dainis atsūtīja dzejoliem, ka cilvēkam visu laiku jābūt noreibošām, ja? Un tas ir nav svarīgi, ar ko tas cilvēks noreibs, ja? No vīna, no mīlestības, no puķiem un tā. Tad, lūk, es noreibsu no dejām. Un kā es varu jūsties tādēļ? Kolosāli. Pieņemu, ka ne pirmo reizi. Kurš jums jau ir šis nu, deju reize? Ziniet, man pat grūti saskaitīt. Es sāku deju 70. gada, bija kaut kāds īpašs dziesmu svētki. Viņi nebija, teiksim, kārtēji, ja? Bija 100 gadi jubilēja, tā. Tad bija 18 gadi. Jā, pēc tam es vēl un vēl biju, pēc tam es biju deju skolotāja, es bērnus atvedu uz skolu un šitā. Pēc tam es biju pieaugušiem vadītāja, tos arī atvedu, nu, daudz. Pēdējos es pagaša biju un tagad, un pēc tam, pirms tam es biju slima stipri tā. Nu tā. Kā visa nedēļa pagāja? Oi, smaga, grūti pateikt kādu šodien dienu, piekdienu, sestdienu vai svētdienu. To mēs nevaram pateikt. Mums viss bija darba dienas arī šodien, jā. Bet nu, tas emocionālais pacēlums jau ir pavisam cits. Jā. Nu, man jau te dejo meita, znots, mazmeita, man jau... Paudzēs jums. Jā, viss paudzēs. Viņš sajās. Nav dejojies. Jā, es viņam sāku kā? Dejot kaut kā tikai mani no februārī šo. Nu, meita izvilga un znots. Nu, kā mums aizgāja pensijā, jāsāk dejot. Meita, znots un mazbērnā, viņš sēž no. Mājās. Tā, tā. Un no kuras puses esat? Jūrmala. No Jūrmalas. Abelīte tāds, kolektīvs. Jā.